Kauguru kultūras namā mākslinieku vietā šodien mediķi, kuri bez maksas nosaka cukuru daudzumu, holesterīnu līmeni, var izmērīt acu spiedienu un konsultēties ar ģimenes ārstu. Rindas ir garas un tajās galvenokārt redzam vecākā gadagājuma ļaudis. Lielākajai daļai noteicošais faktors – visu var izdarīt, maciņu vaļā neverot. Man tagad pa visu, ko jāmaksā, un es palieku bez naudiņam, jo pensija taču nav pensija, tā ir pasobi uz nāvu, nevis pensija. Mēs esam Eiropā, man ļoti patika, mēs tur esam. Es 40 gadu nostrādāju, darba stāžu man ir, bet jābūt pensijai 460. Kāpēc ir tikai tie 100 lati kaut kādi ar kapeikām? Taču nevar iztikt. Pārbaudīties ir ļoti svarīgi. Cukura diabetes Latvijā ik gadu tiek diagnosticēts 7 līdz 8 tūkstošiem cilvēku. Jūrmalas diabēta biedrībā ir ap 3 tūkstošiem biedru. Dr. Honka stāsta, ka diagnoze cukura diabetes viņa mēnesī uzstāda apmēram 3-4 cilvēkiem, un tas esot ļoti daudz. Vajadzētu katram pacientam pēc 50 gadiem obligāti pārbaudīt cukura līmeni asinīs. Un tas ir tas, kā mēs teiktu, slepenais ienaidnieks šī slimība cukura diabetes, kur varētu būt arī simptomi nav pacientam izteikti, ja? Bet tas cukura līmenis jau ir palielināts. Un savlaicīga ārstēšana ir ļoti, ļoti liela nozīme, ja? Jo diabetiskās komplikācijas tiek slimo ar cukura diabetu ļoti labi zina, kas tas ir aklums, tas ir kāja amputācijas un visbriesmīgākais, kas seko pēc tam. Ja? Lai gan insulīna diabēta pacientiem valsts kompensē 100% apmērā, diabētiķi ar bažām gaida, kādas izmaiņas skars veselības aprūpi. Ir sevišķi tagad, kad sola, kad vēlme samazinās kompensējamo zāļu procentu atmaksas no valsts, un tas būs tikai 75 un 50%, tad tas noteikti izliesies ļoti lielā summā, jo ir jau ļoti daudz blakus parādības no diabēta. Diabēta diena visā pasaulē tiek atzīmēt 14. novembrī, bet tai veltīti pasākumi notiek visu mēnešu garumā. Jūrmalā diabēta dienas pasākumi notiek jau 11. Gadu, bet ikdienā bez maksas noteikti cukuru un holesterīnu līmeni var vienreiz nedēļā diabēta biedrībā.